Ventspils pilsētas izglītības pārvaldes vadītāja amats kļuva vakants pērn decembra pašā sākumā, kad pēc 26 gadu ilga darba pelnītā atpūtā devās līdšanējais pārvaldes vadītājs Aldis Slavinskis, kas skaidrā Ventspils pilsētas domē. Toreiz decembra sākumā pirmajā publiski izsludinātajā konkursā tika saņemti 11 pretendentu pieteikumu. Tomēr beigās pēc pretendentu izvērtēšanas neviens no kandidātiem netika atzīts par atbilstoši izvirzītajām prasībām. Konkurss noslēdzās bez rezultāta. Februārī izsludināja atkārtot konkursu pat Latvijas mēroga laikrakstos, un šoreiz konkursā pieteicās 8 kandidāti. No tiem otrajā kārtā iekļuva 4. Par atbilstošāko kandidātu ar saņemto augstāko vērtējumu tika atzīta Egita Udodova. Egita stāsta, ka uzsākot gaitas jaunajā darbā, sajūtas esot lielisks. Izjūt lielu godu un uzticību. Tā ir arī liela atbildības sajūta. Tagad gaida iepazīšanās ar jauniem kolēģiem, daudziem struktūrvienībām un darba mērķiem kopumā, tāpat arī ar reformām, kas pašlaik notiek izglītības nozarē. Arī Aldis Slavinskis sasniegtais ir augstā līmenī, un tas būs liels izaicinājums šo latiņu noturēt. Izaicinājums, jā, protams, latiņa arī jā. Mēģināšu darīt visu, ko es varu. Mēģināšu izmantot savu pieredzi, ko esmu gūs augstskolā, esmu strādājis tomēr par 16 gadus un ir process, ir lietas, kas ir līdzīgas, protams, ir augstākā izglītība, un ir bērnāznieki, ir skola, ir teiksim, interešu izglītība, tas varbūt ir kas savādāks, bet ir lietas, kas ir līdzīgas, un kur es varu dot arī kaut ko no savas pieredzes, ko esmu gūs līdz šim augstskolā. Pirmie un galvenie mērķi – turpināt iesāktos darbus, un to ir ļoti daudz. Priekšsēdētāja kungs jau arī ir teicis par Ventspili, ka šeit ir iestrādnes vismaz 4 gadiem, arī izglītības sektorā ir iestrādnes, kuras ir vienkārši ir jāturpina. Ir jādomā par vakar maiņas vidusskolas reorganizācijas procesu pabeigšanu un, teiksim, centra sākuma skolas sekmīgu pārcelšanu uz jaunajām telpām. Ir jādomā par noteiktu procesu elektronizāciju, piemēram, pašlaik noteikti darbs pie elektroniskās rindas ieviešanu reģistrācijā bērnu dārzos. Es domāju, ka tas jādara arī attiecībā uz reģistrāciju pirmajai klasē. Ir jāturpina darbs pie rīcības programmām, pie mācīšanās kvalitātes uzlabošanas, pie darba ar talantīgiem bērniem, pie digitalizācijas procesa. Darbi ir ļoti, ļoti daudz. Kas tās tegita? Pieteikties konkursam pamudināja vēlmi ieguldīt savas profesionālās prasmes, zināšanas un pieredzi, taču neapstāties un turpināt sevi pilnveidot. Ir jau tomēr tas standarts. 7 gadi vienā darba vietā, tas jau ir daudz un varbūt brīžiem pietiekami. Es augstskolā esmu strādājis 16 gadus un tas ir jau divreiz pārkāpts, teiksim, šim vispār pieņemtajam standartam. Bet man augstskolā bijuši dažādi amati, es esmu viņus mainījusi, ir nākuši klāt, ir gājuši mazumā pienākumi. Un tomēr es vēlos paplašināt savu kompetenci, gūt citas iemaņas, citu pieredzi, jā, neapsūnota. Ventspils izglītības pārvaldes pārziņā ir kopumā 24 struktūrvienības, 10 skolas, 10 bērnudārs un 4 interešu izglītības iestādes, kur kopā strādā ap 1000 darbinieku.